Iespējams, tas ir tāpēc, ka citiem cilvēkiem interesē šī te privātā dzīve. Iespējams, ka tas ir tāpēc, ka tu nevari konstanti radīt, droši vien kā pirms 100 gadiem, ja tur mākslinieki lielie un tā, konstanti radīt mākslas darbus katru dienu, vai arī iespējams, tu neesi mākslinieks un vienīgais, kas tev ir, ir tava privātā dzīve. Un tu dalies ar savu privāto dzīvi, ar ko citu tu dalīsies. Jo mūsu laikos, atkal dēļ visiem tiem sociālajiem tīkliem, visām aplikācijām, telefoniem, viss, mūsu laikos, pirmkārt, to ir ļoti viegli izdarīt. Tu vari visu laiku no jebkuras vietas, tu vari visu laiku ar šo privāto dzīvi dalīties. Un otrkārt, tas jau arī droši vien vienīgais, kas tev ir. Ja vien tu neesi ģeniāls mākslinieks, ģeniāls kaut kamā citā, un tu vari tiešām dalīties ar savu mākslu. Ja tu esi mūziķis, tu vari dalīties ar savu mūziku, un visi ir priecīgi par tavu mūziku, bet ja tu esi nu, tā nekas, ja? Nu, tad vismaz tu esi youtuberis vai blogeris vai vēl kaut kas.